Dzimstības rādītāji Latvijā pērn bija sliktākie 100 gadu laikā. Mirušo skaits bija 2 reizes lielāks nekā jaundzimušo, tā ziņo Centrālā statistikas pārvalde. Atbildīgajā ministrijā pauž, ka dabīgais pieaugums ir negatīvs jau vairākus gadu desmitus. Bet rekordzemos rādītājus pastiprinājusi nedrošības sajūta pēc Krievijas sāktā kara pret Ukrainu. Un plašāk Dāvids Freidenfelds. Pērn dzimuši 15535 bērni, jeb par 10,8% mazāk nekā 2021. Gadā. Viena skaidrojuma vai risinājuma nav. Iemesli, kāpēc vecāki nevēlas radīt bērns, ir vairāki. No izglītības kvalitātes un veselības aprūpas pieejamības līdz vispārējai drošības sajūtai, gan par ienākumu stabilitāti, gan bailes par Krievijas agresiju Ukrainā, saka Labklājības ministrijā. Tam piekrīt arī ministru prezidents Krišjāns Kariņš, norādot, ka vienas atbildes nav. Ja kāds varētu atbildēt vienkārši, kā mainīt visas rietumu pasaules tendences, es domāju, ka tas droši vien būtu kāda Nobel prēmija vērts. Bet ko tad darīt lietas labā? Ministru prezidents norāda arī uz pašvaldību atbildību. Kur ir laba bērndārs pieejamība un ir pieejamas darba vietas, tur nesamazinās iedzīvotājs skaits, viņš pat nedaudz, bet arī pieaug. Mums ir, es varētu teikt, izcilas pašvaldības, dažādu partiju vadībā, kuras šo jautājumu ir atrisinājušas, un mums ir citas pašvaldības, kur gadiem ilgi tas jautājums faktiski nav risināts. Demografiskajā bedrē esam jau ilgi, saka atbildīgajā ministrijā. Un šobrīd mēs, protams, izjūtam tās sekas, līdz ar to sieviešu skaits fertīlajā vecumā ir sarucis, līdz ar to mums jau bija jārēķinās, ka demografiskā situācija būs negatīva. Bet gluži tik negatīvas rādītājus arī nevarēja paredzēt. Šogad mēģināsim padarīt pirmskolas izglītību pieejamāku, saka Labklājības ministrijā. Arī finansējuma avots zināmā mērā mums ir aptuveni skaidrs, tas tie ir Eiropas Savienības fondu līdzekļi, kas varētu sniegt šo atbalstu pirmskolas izglītības attīstīšanai. Tā kā tur mēs jau redzam resursus, ar ko strādāt. Uzlabojoties drošības situācijai, premjers tic, ka šogad demografiskā situācija varētu uzlaboties. Dāvids Frenerfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.